Adventa ir Ziemassvētku gaidīšanas laiks, un daudzās mājās jau aizdegta pirmā svece. Par tradīciju ir kļūsi visiem pilsētniekiem kopēja adventas vainaga izrotāšana. Šogad tas atrodas Rīgas un Cietokšņa ielu krustojumā. Par Ziemassvētku rotājumu sakrālo nozīmi mums pastāstīs Svētā Pētera ķēdēs Romas katoļu baznīcas dekāns Mihails Sivickis. Adventa simbols ir šis zaļais vainags, kas ir no skuju zariem. Tas arī simbolizē mūžību, jo aplim nav ne sākuma, ne gala, tāpat arī Dievam nav ne sākuma, ne gala. Un adventa vainagā ir šīs četras sveces, kas simbolizē pirmām kārtām četras svētdienas. Skanot aplausiem vainagā, ko izgatavo uzņēmums labiekārtošana D, tika iedegta pirmā elektriskā svece. Savukārt vienības laukumā uzņēmuma darbinieki montē jauno rūķu namiņu. Tas atšķirsies ne tikai ar iekārtojumu iekšpusē, bet arī ar konstrukciju. Galvenā pilsētas egle jau izrotāta. Tā tiks iedegta 4. decembrī 2017. Vienības laukumā būs karuseļa tirdziņš, notiks koncerts un būs arī slidotava. Tā šogad ir divreiz lielāka nekā pagājušā gadā un ledus ir nevis sintētiskais, bet īstais. Tas tiek sasaldēts ar saldēšanas iekārtu palīdzību. Ledus biezums 5 cm, laukuma izmēri 23-30 m. Būs arī dēptuju zona. Neatklāsim visus jaunā pilsētas svētku rotājumu noslēpumus. Tikai atgādinām, ka jau ir izsludināts konkurss par labāko skolas biroja pieguļošās teritorijas Ziemassvētku noformējumu. Pieteikumus dalībai konkursā var iesniegt līdz 11. decembrim, aizpildot anketu Daugavpils pilsētas domē. Komisija izvērtēs objektus no 18. decembra līdz jaunā gada 8. janvārim. Konkursa rezultāti tiks paziņoti jaunā gada 14. janvārī 2014.